Mani sauc Māra. Es debitēju Centrāltirgū. Visi zina, ka te ir svaigi labumi un izteikts kolorīts, bet ir vietas, kuras redzējis ir tikai retais. Čau, Māra. Čau, Ivars. Ejam pa tirgu pastaigāt? Ejam. Mēs ejam. Ejam te. No, ejam atklāt Centrāltirgus noslēpums. Šis centrālais gaitenis, kas savieno visus 5 paviljonus, ir aptuveni 337 metrus garš. Katrs paviljons ar pagrabiem ir savienots ar 2 kāpņu telpām un 2 liftiem. Ikdienā tas strādā ap 100 ļaužiem. Kas var meklēt darbu šeit? Man vecāks bērnībā teica, ka Rīga būs pirmā, kas noplūdīs, un tam ir, bet man teica, ka jūs šeit varat nokonstatēt vai un jā un kādi, un cik bīstami būs plūdi, bet tā ir patiesība. Daļēji. Tāpēc, kad situācija ir uz robežas, respektīvi, ūdens līmenis kanālā ir pietuvojies tam asfalta līmenim, uz ko mēs stāvam, tad mūsu apsveres darbinieki bieži vien raugās, ko Pēterbaznīcas gailis dara, jo visu baznīcu gaiļu kalpo arī kā vējrādītāji. Ja gailis pagriež to asti tirgumu, tad vēja virziens ir sekojoši, ka no Daugavas daudz liekā ūdens masas ieplūst kanālā un tirgus varētu sākt aplūst. Tas sanāk, tas ir rietum, ziemeļu kaut kāds jā? Jā, es zināju. Stāsts. Pirms gada viens Latvijā pazīstams dīdžejs bija atnācis tirgu iepirkties ar velosipēdu, atstāja pie piena paviljonu, pēc iepirkšanās nevarēja atrast. Viņš nolēma, ka ir nozagts. Viņu sazvanīja pēc 7 dienām policija un paprasīja, kad viņš nāks pēc savu velosipēdu. Šis tik neiet uz priekšu. Vairs. Esam uz gaļas paviljona jumta, jeb tā saucamā debakardera. Faktiski tas ir gaļas paviljona piebūves jumts, kur savulaik 30. gados tika izbūvēta dzelzceļa stacija. Kā es tev jau iepriekš minēju, Centrāltirgu šajā vietā izbūvēja, tāpēc, ka šī vieta ir centrā, ūdens un dzelzceļš. Šī ir tā vieta, kur tika nodrošināts, lai pa dzelzceļu varētu pievest preces. Šeit līdz pat 94. gadam bija 125 metrus garš sliežu ceļš. Savukārt savienojumu ar pārējo dzelzceļa tīklu, diemžēl, bet sabombardēja Otrā pasaules kara laikā. Tas bija tur, jā? Tas bija tur, jā. Tur vēl mūsdienās redzam tādu vārtiņu dzelzceļam, no kuras sākās šis savienojums. Tiesa jāatzīst, ka 30. gados Centrāltirgus pildīja gan mazumtirdzniecības tirgus, gan vairumtirdzniecības tirgus funkcijas, bet pēc Otrā pasaules kara šis pilnībā kļuva par mazumtirdzniecības tirgu, un tāpēc vairs neatmaksās izbūvēt šo savienojumu ar dzelzceļu. Es ēdu gaļu, man viss patīk, bet arī, ka es esmu nositusi odu bērnībā, es atceros noskaitīju lūkšanu, Dieviņ piedod, ka es nositu odu. Tā kā es domāju, šiem cilvēkiem, kas pārdod gaļu, varētu būt līdzīgas problēmas, kā man 5 gadu vecumā. Nē? Šī ir teologa paradīze. Es mācījusies teologos, tāpēc man liekas, šī ir reāla paradīze. Tā, kur mēs skaidrs, ka mēs esam telpā, kur ir daudz sievietes pie sienām. Kas tas ir? Kāpēc tas ir? Mēs joprojām esam tirgū, taču, vai ne? Mēs esam joprojām tirgū. Tā ir tirgus kapela, ko gadus 15 atpakaļ ir ierīkojuši tirgus tirgotāji, pamatā katoļticīgie tirgotāji, kuriem ir svarīgi uzturēt reliģiju, pabūt vienatnē ar Dievu un tādā pašā laikā arī nepamatot savas darba vietas. Un pēdējos gados šo vietu izmanto ne tikai katoļi, bet arī pareizticīgie, kuri šeit ir izvietojuši arī dažas savas ikonas. Te vienmēr ir ziedi, tiek sapūsta kapela uz kristīgajiem svētkiem, un tā ir vieta, ko, teiksim, izmanto. Tu pat sāki šeit klusāk runāt, tādu pietāt arī pret šo telpu, kā par tādu baznīcu, kā templi. Tas jau arī tā kā maziņa baznīciņa ir. Vajag jauki, jā. Veiktīgi labai. Paldies! Sāku viņu dabūju!
Un ir aizdoms, ka mēs ejam grunge hipster vietā. Čau, man sauc Māra. Es esmu Roberts. Čau, Roberts. Kur es esmu atākusi? Es esmu Centrāla tirgu vēl joprojām, vai ne? Jā, joprojām es Centrāla tirgu. Pašā Centrāla tirgus sirdī, es pat teiktu. Pašā sirdī. Nu, tāds viss centrālākā iela mums ārpusē ir. Un tagad mēs esam atklājuši šeit kultūras telpu ēdinātavu, lai visiem rādītu, cik mums forši ir tirgus. Galīgi sterilu vietu mēs negribējām kaut ko, mēs tādu drusītiņu gribējām atstāt arī no tāda tirgus gaisotnes. Nu jā, mums taču ir tā pārtikas dažādība. Mēs varam izvēlēties, mums ir iespējas izvēlēties. Un jums te ir arī brīnišķīgs klāsts. Jūs varat iet vienkārši un ņauši. Man pietrūks sīpols, es aiziešu, tu pat paņemšu sīpolu. Tas ir, jūs arī visu ņemat no šejienes, tas ir mūsu pamatkoncepts, tas ir mūsu šefpavārs. Čau! Kurš ir tas cilvēks, kurš iet ārā un saka, šito mēs ēdīsim tagad, šito mēs taisīsim. Kā tu veido pārtiku? Tu tā kā sezonāli tomēr skaties, ko tirgus piedāvā? Sezonāli, jā, 100%, jā, no kāpēc ne. Skaties ārā, es aizietu uz darba vietu, skaties, kas ir svaigs, kas ir jauns, es mani pazīstu šeit tirgos, es pagājuši 4-5 gadus, uz tirgus ļoti bieži. Vai tas ir alūksnes akcents, kas tev ir tajā izloksnē? Sietlas alūksnes akcents. Alūksne? Tu neesi no alūksnes, tu no alūksnes? Es esmu apē. Apē, viņš ir apis. Ļoti smuka pilsēta. Tā ir ļoti smuka pilsēta. Mēs atklājām šo virzienu ar... Tā bija speciāli mūsu doma ar Māras Brašmanas fotogrāfiju izstādi, jo viņai, cik es zināju, atsevišķi šī sērija nekad nav tikusi izstādīta. Un, cik arī es zinu, viņa ir vienīgā, kas tik skrupulozi ir no 66. laikam gada fotografējis to tirgu. Tad sanāk, ka tas ir tāds viena cilvēka skats cauri vēsturei, tā tirgus attīstībai. Reāli viss ir centrāla tirgus. Tev var rakstīties, kas ir mainījies, kas nav mainījies. Ir 7:00 vakarā, un mēs esam naktstirgū. Un vēl nav tumšs, bet viss jau notiek. Un dāmas, lēdijas iepērkās. Vai pa 2 lati ar biezumiem? O, godziņas. Jūs bieži iepērkaties naktstirgū? Каждый вечер, да? Каждый вечер здесь? Да, здесь каждую... Постоянно. Un kāpēc šeit tieši? Почему здесь? Kāpēc šeit tieši? Ну, выбор-то видите какой? Хороший. Можно дешево взять. Дешево? Можно, да. Ну, хорошо. Пенсионер всегда найдет. Man vajag arī kindu. Glācis. Labi, pastāvies rindā, te pat kā lielveikalā jāstāv rindā. Kur var lietot pīlāģus ikdienā? Es nopirku, bet šitie ir vēl smukāki. Drīkst jākaltē? Nē, zaftē vāru nekā labāka būtu uz pasaules nevar. Var arī šitā pateikt? Neslimosiet, jums neviena gripa neķersies klāt. Nekad. Nu, tad kā man viņus, es viņus tagad nopiršu, ko man ar viņiem darīt mājās? Nē, Saldētavā? Skaists, dekoratīvs. Baigi rūk. Klausieties, es jums pateiktu. Jūs tās ogas visas notīrat, Labi. salējat spainī, saberat spainītās ogas un uzliet ūdeni. Karstu vai augstu? Parastu ūdeni. Jā. Noturat 1 dienu, nolejat nost. Pierakstu. Pēc tam uzlejat otrais, noturat 2 dienu, diennakti, nolejat nost. Pēc tam odziņas jau tādas pametri saberat katlā un uzblanšējat. Tā kā viņas sāk tā kā plīs. Jā. Tad berat cukuru klāt un izvārat zafti. Ai, tas man arī padarīs veselu visu mūžu, jā? Visu ziemu.
ar to svara hācīts vei, pa mēnes. Zaudējums